Re, viss ēters ir te! Mācības atkal klātienē. Ja vien nav noķerts kāds nelāks vīruss un jāārstējas mājās, un atkal drošībā bez maskām. Ja vien nav aizmirsies arī rokas mazgāt tikpat kārtīgi, kā mēs bijām ieraduši pāris iepriekšējos gadus, ģimenēs, kurās ir skolēni vai bērndārznieki, situācija šķiet atgriezusies iepriekšējās slīdēs. Un tomēr pandēmijas un arī Ukrainā notiekošā nežēlīgā kara un tā atbalsta tēma ir atstājis nospiedums, ko jūt arī bērni. Skaidri, apzināti vai vismaz arī nojaut līmenī. Kāds ir vecāku skatījums uz turpmāko, sākoties jaunajam gadam? To mēs pārnāsim ar vecāku organizācijas mamām un tētiem LV vadītāju Ingu Akmentiņu Smildzīti. Labrīt. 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 Ar kādu sajūtu tad ir pārkāpts gadu slieksnim? Kā teikt, jums personīgi droši vien jāsāk ar to atskatoties atpakaļ. Gads ir bijis nezinu, mazāk, ar vairāk izaicinājumiem? Gads ir bijis grūts, kā jau noteikti visiem, un jau pieminētā lūk kara dēļ. Pārāk maz tāds prieka un cerības ir bijis iepriekš. Un tāpēc, protams, kad pārkāpjot gadu slieksni, visi cer uz to labāko, cer uz to, ka karš beigsies un beigsies šogad, un tas noteikti būtu tāda svētku sajūta, tāda cerība, kas dod tādu sparu darboties tālāk. Par pašu aktualitātēm runājot, maskas vairs nav jāvelk, minūtes nav jāskaita pulciņos, piemēram, bet skaidrs, ka divi pandēmijas gadi noteikti ir krietni iespēju atstājuši uz mācībām, mācību un zināšanu kvalitāti. Kā vecāki to izjūta? Pieminot tādu veselības jautājumu, tas noteikti pirmais, kas vecākus satrauc, ir veselība. Šobrīd pavadot veco gadu, sagaidot jauno, mēs redzam, cik daudz apkārt slimo, ģimenē slimo, ja saslimst viens izslimo, visa ģimene, tas paņem pat nedēļas, pat pāris mēnešus. Un tas ir tāds jautājums, kas, nu, es teiktu, jaungada vēlējumos noteikti redzējāt, cik bieži pirmajā vietā tiek ieliktas galvenais veselība. Un tas noteikti arī aktualizēja jautājumu par to, kāda ir tā speciālistu ārstu pieejamība manā reģionā, kur es dzīvoju, ko man tas sagaida, ko tā veselības lieta mums dos tālāk. Tas ir tas, es teiktu, pirmais satraucošais vecākiem. Otrs, protams, ir skola. Skola ir tā lielā lieta, kāda būs izglītības kvalitāte, kā mēs, nu, tiksim galā ar robiem, kā tā skolēni iedzīvosies un Un ar skolas problēmām ir tā, ka tas nav kaut kas tāds, kas mums kā sniegs uz galvas tagad nokrita negaidītā datumā. Tās ir nu, gadiem krājušās un, nu, pat, un tad visi gaida, ka tās atkal jaunā valdība ir nākusi, tad visi cer, ka tā risinās lieliem soļiem. Jā, nu, starp citu jaunā izglītības ministri ir te izteikusies, ka viņi vēlētos pamatīgu auditu programmā skola 2030, kas ir kompetenšu izglītība. Nu, jātais, no vecāku puses ir dažādas atsauksmes un arī pārdomas dzirdētas par šo programmu, par to, cik tad kvalitatīvi tā nodrošina izglītību. Jā, audits noteikti darētu, bet tur jau klājas pār arī lūk jau pieminētie attālinātā mācīšanās un arī jau citas senas problēmas, un viena no tām, piemēram, tādu izcilu pedagogu trūkums. Protams, ka izglītības nozarē tāpat kā citās vakances ir, bet es šeit gribētu uzsvērt tieši izcilu pedagogu trūkums. Tā ir problēma ļoti nopietna. Tāpat es gribētu akcentēt, ka ir noteikti par to varbūt mazāk ir runāts par vecāku un skolas sadarbības veidošanu. Tajā ir jāiegulda milzīgs darbs un es atļaušos teikt, ka tā milzīgi klibo. Arī tas attālinātais periods, kad vecāki nedrīkst ieiet pat skolā, ja tas ir tik attālinājis, ka mēs nevaram risināt problēmas, ja mēs katrs esam tā, ka savā tādā ligziņā un nezinām, kas otrā vietā notiek. Un arī ilgstoši, piemēram, nerisinātās mobinga lietas, kas ir, nu, mēs zinām, bērns pret bērnu parasti akcentēts, vai tur bērns pret skolotāju, bet mazāk ir runāts, ka skolotājs pret bērnu, vai skolotāji pret skolotājiem, tās mobinga lietas, ja risinātu zinātnē, nu, balstītas programmas ieviešot, ko arī ir plānots un ceru, ka tas maksimāli drīz notiks, tad tas viss jau tiktu pārklāts. Ja? Pārāk lēni, pārāk negribīgi tas izskatās notiek, vai atkal ir kaut kādi, iespējams, jau, kā mēs zinām, visur kādi praktiski traucēkļi? Vai nu, tāpēc es teicu, tās izglītības problēmas nav kaut kas tāds, kas nokrita mums tagad kā sniegs uz galvas un ka viss tagad slēpjas skola 2030. Tas ir kaut kas tik samilzis, kas, protams, kā arī mēs kā vecāka organizācija ceram, ka tiks nopietni risināts. Ja mēs runājam tā kopumā par
Nu, vispār par jauniešiem, par bērniem mēs zinām, ka vecākiem ir ārkārtīgi svarīgi gan būt klāt, gan sarunāties, gan uzturēt komunikāciju. Tas ir ne tikai mobinga jautājumu saistībā vai tagad dažādu depresijas vai mentālās veselības kontekstā, bet vispār par to laika investīciju bērnos, ja mēs domājam. Nu, kā jums šķiet, tiešais vai pastarpinātais investīcijas formāts, tieši, ka mēs esam ar bērnu vairāk kopā paši, vai nu, tas, ka mēs rūpējamies vairāk darbiņā, vairāk nopelnīt, lai viņam pārticīgāka, veselīgāka, vieglāka dzīvošana. Es pieredu, ka eksperti teiks, ka labāk ir būt kopā, bet nu, tur tās robežas arī noteikti. Nu, noteikti tur kaut kādam līdzsvaram ir jābūt, bet jūs pareizi teicāt tas, ka tāds novērojums, un arī, man liekas, pandēmijā daudz ar to saskārās cieši esot viens otram blakus, ka pietrūkst tādas izglītojošas informācijas par to vispār, kā veidot attiecības ar bērnu, par mazu bērnu no tās informācijas daudz, bet ar pusaudzi. Un tagad tik daudzi vecāki stāst, un ko man tagad darīt ar to dumpiniecisko un kā sadzīvot ar viņu. Un viņš tur saka šo, runā pretī to. Bet es gribētu teikt, ka viena lieta, ka valstī noteikti ir jādomā par vecāku izglītošanu, izglītojošas informācijas nodrošināšanu, nu, kā tas noteikti arī citās valstīs, jau sākot no bērnu ieņemšanas līdz pilngadībai, tas ir tāds, jo vecākiem ir jāmācās. Tas nav kaut kas tāds, ka mēs pēkšņi zinām, kā nu, no zila gaisa, kā visu ar bērnu darīt. Tāpēc es aicinu noteikti meklēt informāciju arī mamām un tētēm, vai par pusaudžiem ir jūra atrodams informācijas. Skatīties, kā sadzīvot, kā veidot attiecības. Starp citu par valsts lomu runājot un par ģimenes atbalstu, tad šogad ir palielināta tā procentuālā daļa, ko saņem strādājošie vecāki, kas nedodas bērnu kopšanas atvaļinājumā. Iepriekš bija 30% no pabalsta, tagad 50%, pabalsts lielāks. Arī ar bērnu kopšanas atvaļinājumu. Tur ir zināmas izmaiņas, ir par mēnesi garāks, bet ir zināms laiks, kas ir jādala obligāti ar otru vecāku. Un par to bija diezgan tādas plašas diskusijas sabiedrībā, vai tāda piespiedu prasība par dalīšanu, vai tas tiešām nu, to otru vecāku tā atbildīgi un no sirds ieinteresēs, un ko tad darīt tajās ģimenēs, kur tas otrs vecāks vispār neliekas, nezinas par bērnu. Šis solis, kā jūs varat to vērtēt? Es esmu par to, ka ir lietas dažas, kuras ir jāievieš obligāti, un tad tās iedzīvosies, tad mēs aizmirsīsim, ka tas bija grūti, jo mēs redzam, ka nu, ir tā tradīcija ļoti spēcīga, kad viss ir uz mammas pleciem, bērnu audzināšana uz mammas pleciem, bet tas tētis ir vairāk jāiesaist. Un līdz šim jau arī bez šīm pārmaiņām ik viens varēja dalīt bērnu kopšanas atvaļinājumu. Bet mēs redzam procentuāli, cik tas maz tika darīts. Un viena lieta, kur es šeit gribu pateikt, kā piemēru, lai es saprastu, kāpēc tas ir būtiski. Nu, piemēram, tagad ilgi slimojoši, nu, tās ģimenes daudz slimoja, bērni daudz slimoja. Un, protams, ka vecāki satraucas, kā tu iespēju atstās uz darbu. Bet, ja vecāki abi līdzvērtīgi mainītu, piemēram, šo bērnu slimības lapu, tas nebūtu tik satraucoši. Ja, mums ir tā tradīcija, ka mēs arī veicām pagājušajā gadā aptauju, ka mammas pārsvarā ņem slimības lapu bērnu saslimšanas gadījumā, lai gan tas būtu jādala, jo arī mamma ir darbinieks, kuram jābūt darbā, un viņam ir darba devējs, kuru tas ietekmē, un tad sākas atkal jau diskriminācija, kāpēc negrib mazu bērnu mammas ņemt darbā. Tas ir tāds aburtais loks, tāpēc ir reizes, kad ir jāpieņem kaut kas obligāti, lai mēs varētu to iedzīvināt, ja citādi mēs